Jā, es te skatos apkārtējās telpās, te ļoti liela rosība, jaunieši visu ko dara, izskatās, ka Chaula TV ir tiešām aizgājis, varbūt pasaki, cik apmēram viņai ir, teiksim, skatītāju, kur viņu var redzēt un kādi projekti te tiek veidoti. Un šo mirkli gribas nedaudz tā kā uzsist uz pleca tiem jauniešiem, kas pašlaik ražo saturu un nodrošina televīzijas apraidi, HD formātā piebildīšu, un tad statistikas dati 17 cilvēku regulāri katru dienu ieplūst šajā studijā un veido saturu, kas varbūt nav acī tīkams, jo viņš pagaidām neatgādina komerciālās televīzijas formātu ar reklāmām, ar grafiku tamlīdzīgi. Bet katru dienu Čālā kaut kas notiekās jauns, un līdz 20. augustam mēs eksperimentēsim, meklēsim moderātors, fotogrāfus. Tāpēc, nu, ja jums ir kāds mājās bezbēdīgs students vai skolnieks, kurš nezin, ko darīt, tad sūtiet uz Cleaverilla 3, mēs viņam atradīsim, ko strādāt, darbiņu, un arī, ja viņš uzvedīsies kārtīgi un arī izpildīs savus pienākumus, tad stipendija viņam būs garantēta pēc kāda laika. Mums ir 100, 200 un 300 lat stipendijas, tas nav maz mūsdienās, bet pats galvenais, kas mums ir, tā tehnoloģiskā platforma, kur mēs iemācām jauniešus darboties modernā vidē. Gribēju tev arī pastāstīt to, ka šo mirkli mēs esam sasnieguši to, ka mūsu mājaslapa jau sāk darboties, no testa režīma jau lēnām pāriet uz kaut ko kvalitatīvāku, un ir palicis tikai dizaina elementus. Pašlaik mēs varam ienākt tiešā mūsu mājaslapā www.chaul.tv un neskatīties īpaši uz saturu, būsim kritiski paši un sapratīsim, ka tur nav pagaidām, teiksim, saturs, kad angļi pārslēgtos uz latviešu valodu un mācītos, bet mēs redzam, ka ir arī iet cilvēki ar pasēm, lai veidotos autentiski video sižeta ielādes, un mēs esam gatavi jau rādīt, piemēram, uz ekrāna, pilnā ekrāna, diezgan kvalitatīvi studijas tiešraidi, kurā ir pašlaik es arī atrodos. Otra mūsu apraides platforma, kurā mēs startējam jau no 15. maija, ir Draugiem TV, modernā TV platforma, kur jūs varat ienākt tiešā tikai ar draugiem pas. Tas nozīmē, ja jūs neesat reģistrējies Draugiem LV, jūs šos kanālus neredzēsiet. Te tiek retranslēti tādi kanāli kā LTV1, LTV7 un tā kā uz citiem krievu televīzijas kanāliem. Bet tie arī BBC, angļu valoda ļoti kvalitīvā veidā, mēs varam redzēt arī BBC. Šajā visā kanāla plejādē ir arī Chaula TV. Chaula TV ir, mēs redzam iekšā Chaula TV, mēs ieslēdzam, 79 cilvēki tikai ieteikuši mūs ir, kas ir pagaidām nekas daudz, bet mēs arī neuztraucamies par to lietu. Un Chaula TV testa kanālā mēs skatāmies jau bildes, kur jaunieši retranslē citus kāds. Piemēram, mēs redzam, ka viņi ir paņēmuši no sporta centra kādu sižetu pašlaiku un apspriež to sporta sižetu. Skatītāji daudzums mums pagaidām neinteresē tik daudz, cik mūs interesē tie ražotāji, kas ražos kvalitatīvu saturu jau no 20. augusta. Kāds apmēram ir tas saturs? Ienākot, mēs te sastapam meiteni, kura kaut kādu deju raidījumu taisījās gatavot. Un kāds ir tēmas, kas ir tas, ko šī jaunieša auditorija grib? Nu, ko grib rādīt šai jauniešu auditorijai. Deju tēma, tas ir mūsu zelta atradums, jo pēdējais deju raidījums bija tāds, ka es viņu noskatījos pirmdienā, tagad no 6 līdz 8 viņš tiek rādīts, un es sapratu, ka tur vairāk nav ko pielikt, nav ko atlikt. Bija slavenā latviešu grupa divas stūris, un viņš jau bija izveidots profesionālā satura formā, jo meitenes bija trīs producents, kas ir vienlaicīgi arī moderātori, strādāja veselu nedēļu to raidījumu. Tādi raidījumi nākotnē būs arī redzami. Čaula TV. Pagaidām šie jaunieši strādā, teiksim, tā kā brīvprātīgi vai par nelielām stipendijām. Tātad šī nav tāda īstā tādā ziņā profesionāla televīzija pagaidām. Nē, viņi nekad ir nebūs profesionāla televīzija, tas nav mūsu mērķis, bet katrs darbs, ieskaitot arī amatieru darbu, viņam jābūt ir atalgotam. Tieši tāpat tā kā mēs domājam par autortiesībām. Un šo mirkli mēs esam tikušies jau vakar un plānojam tikties ar LLA par autortiesību jautājumu, lai mēs maksātu oficiālās cenas. Un Latvijas Nacionālajā radio televīzijas padomē mēs jau esam sagatavojuši dokumentus, lai izņemtu ārā apraidi. Apraides licences mēs plānojam ņemt pārrobežu licenci, tas nozīmē, ka mēs arī varēsim raidīt savu autentisku izgatavoto saturu arī uz citām valstiem, kā piemēram Īrija, Vācija un tamlīdzīgi, caur savu mājaslapu. Draugiem TV to nedrīkst darīt tikai tāpēc, ka viņam licences darbības zona ir tikai Latvija. Tātad, nu, viss tas lielais latviešu skaits, kas ir ārzemēs, teiksim, Īrijā nevar Draugiem TV skatīties. Draugiem nevar skatīties, un tā ir tā sliktā puse, bet mūsu mājaslapā, Chaula TV mājaslapā, kur mēs retranslēsim signālu, kas iet no studijas arī no mūsu televīzijas, mēs varēsim noraidīt. Mums ir diezgan produktīvs saturs saruns ar Baltkom, ar Latelcom. Latelcoms vienkārši mūs solās jau no 20. Datuma ievies savā pamatpaketē, kas ir interaktīvā televīzija. Un mēs esam nu, tādi ļoti pozitīvi noskaņot, bet pats galvenais, uz ko mēs gribam virzīties, uz nacionālu saturu, kurš nekādā veidā nekonkurēt ne ar nacionālo mediju, jo mēs to nevēlamies darīt. Kvalitatīvas ziņas, kas ir cilvēki uzvalkos ar atlasītu saturu, tas nav mūsu mērķis tur konkurēt. Mēs gribam atlasīt saturu, kur cilvēki paši pauž savu viedokli, bet ļoti profesionālā veidā. Tas nozīmē, jauniešiem ir dikcijas kurs,
Viņiem ir arī būs make-up speciālists, kas atlasīs tās lietas. Mēs iesim uz fitness centru. Man arī mēģinās nodzīt vēderu, jo man jaunieši aizrāda sacīdami, ka mans vēders ir bišķi par lielu, 1000 piedošanos, jā, bet nu tā ir tā dzīve, tā ir sociālā televīzija. Mēs sakam, mēs filmējam to, ko mēs gribam filmēt un stāstam to, ko mēs vēlamies stāstīt. Tu izmet tādu frāzi sociālā televīzija, vai tas ir tas, kā varētu raksturot, kas Čaula ir? Un ka viņu veido tomēr, nu, teiksim, vairāk nevis televīzijas profesionāli, bet sabiedrības, galvenokārt jauniešu sabiedrības pārstāvji, kuri ir apguvuši nu, dažas profesionālās televīzijas mākas, lai tas pēc kaut kā labi izskatītos. Pašlaik ir viens tāds piemērs, mums ir viens puisis Artūrs, kurš ienāca iekšā studijā, kurš mācēja filmēt ar fotoaparātu un taisīja savus YouTube sižets. Vakardien viņš devās uz Ķīpsalas basēnu un tiešraidē translēja pa Latvijas čempionātu peldēšanā. Viņš no sākuma baidījās, bet es viņu iesvedināju mašīnā, teica, nav ko baidīties, tev tas ir jādara un tā jāizdara. Un 3 stundas federācija bija apmierināta, viss bija kārtībā. Cilvēki, ko mēs gaidām, šeit ir cilvēki, kuriem būtu vairāk lojāli sociālam medijas formātam, nevis, kas mēģinātu vilkt deķu uz savu pusi. Mums galvenais princips ir darbs komandā. Tas nozīmē, ja tu esi kļūdījies ar galviņu izveidē kaut ko tamlīdzīgu, mēs to nenosodam. Mēs mēģinām to cilvēku uzlabot. Un man pašlaik ir ļoti liels pārmetums, piemēram, tiem cilvēkiem, kas mēģina savos čatos iet iekšā, sadzīt, tur ir sūds. Maziņš bērns nekad nedējo tieši tā kā ugunsgrēka aktieris, ja? Viņam viņš mācās, bet viņš izmācīsies daudzreiz profesionālāks un labāks, jo pašlaik, ko mēs runājam, visi mēdija eksperti saka, nav mums nacionālā mēdijas satura un mēģina ieguldīt naudu tehniskajā risinājumā. Čaulas dibinātāji ir ieguldījuši tehniskajā risinājumā un izveidojuši jauniešiem pilnīgi visu plātu darumu, lai viņi varētu strādāt ar 21. Gadsimta mēdiju. Nu, un, bet kāds ir biznesa modelis? Tomēr, nu, ja ir izdevumi, ir tehnika, studija, jauniešu apmācība, jauniešiem kaut kādu honorāru un tamlīdzīgi. Kas ir biznesa modelis? No kurienes Čaula cer iegūt ieņēmumus? Pašlaik, piemēram, ja mēs skatāmies mūsu mājaslapā, tie ir sadaļas, kas sauc par kanāliem. Dance, Zoo, Health. Viņi saucās angliskajā variantā nevis tāpēc, ka mēs necienītu latviešu valodu, bet tikai tāpēc, ka mēs negribam atsist arī ārzemju saturu. Ja, piemēram, no Francijas kāds ielādē savu filmu, tāpat tās mums, mēs nekad neliksim klāt nevienu reklāmu. Bet būs tāda sadaļas, ka, piemēram, kāds zooloģiskā veikala vadītājs nolēmis būs reklamēt savu preci, viņam vajadzēs konkrēti mērķa auditoriju. Tajā mirklī mūsu mājaslapā mēs varēsim izvietot interaktīvu konkursu, un kur viņš nevis reklamēs kaut kādu savu suņu barību vai tamlīdzīgi, bet viņš teiks drīzāk tādus vārdus. Kad es dodu tam jaunietim, kurš izveidos vispopulārāko sižetu par dzīvniekiem, dodu balvu vai nu suņu kaut kādu iepirkumu čeku no veikala vai tamlīdzīgi, kas viņam nav, kā saka, kas viņam biznesu nepadarītu navīgi grūtu. Ja? Šajā mirklī tie visi cilvēki, kas skatās šo kanālu, kuriem interesē dzīvnieki, viņi saprot, ka viņi var izdarīt ļoti labu darbu. Viņi var nofilmēt sižetu un iegūt vēl arī kaut ko balvā. Atliek vēl tikai to, ka to visu sižetu noreklamēt. Jaunietis vēlās sev jaunu mašīnu Mercedes, kāds dot Mercedes balvu dot, viņš visu sociālos tīklos saka, nobalsojiet par manu video. Tu ienāc iekšā un tu skaties, nu nē, tas sižets nav labs, bet skaties, blakus ir viens ļoti labs sižets, apskaties un saka, jā, tas ir īstais sižets, kuriem jābūt tajā mašīnē, un nobalso. Un pašās beigās sabiedrība iegūst gan video materiālu, kas viņam ir vērtīgs, nevis tikai par automašīnu, ko es tikko minēju, kaut kādu Mercedes, bet viņi iegūst kaut kādu video materiālu, kas paver plašāku redzesleņķi mūsu mazajā valstī. Es saprotu, ka tas ir, teiksim, tāds crowdfunding princips. Jā. Tātad tie, kam kaut kas tur patīk, ir tie, kas kaut ko grib, lai Čaulas komanda viņiem kaut ko parāda vai uzstājas vai izdara, ka tie arī kaut kādā veidā materiālu to atbalstīs. Jā, tie cilvēki, kas mēģinās reklamēties mūsu sociālā kanālā, viņi reklamēsies ar sociālo reklāmu, kas vairāk nebūs pēciet mūsu dārgos apavus vai kaut ko tamlīdzīgi, ja plēti apavu. Viņi drīzāk piedāvās sabiedrībai pateikt, kas viņa apavos nav, kas viņam ir vaina viņa apavos, lai viņi uzzina sabiedrības viedokli, kāpēc viņiem tas biznes neiet. Tā ir tā saucamā psihologi to sauc par, un arī marketingi sauc par fokus grupu, kas nosaka, vai tas ir labs vai tas ir slikts. Un sabiedrība par to nobalso. Savukārt, reklāma devējs, kurš dod to balvu, viņš iegūst arī audienci, jo tādā veidā viņš saviem skatītājiem saka, es esmu lojāls, es vēlos jūs savā pulkā. Un veidojās pavisam cits princips, ka nevis cilvēki pārslēdz to reklāmu, bet viņi vēlās nofilmēt tam, lai iegūtu kaut ko no tās kompānijas. Vai tomēr tas vieš Latvijas nav mazliet pārāk advancēts nu, tāda koncepcija, ka teiksim, cilvēki tur kaut kādu atklās sevi kaut kādai kritikai un atklās ļaus tur citiem pa viņiem kaut ko darīt un filmēt. Varbūt ir daži ļoti, teiksim, tādi nu, moderni domājoši progresīvi uzņēmēji, bet lielais vairums, teiksim, maiznīca Balskā un lopkautu Rēzeknē varbūt
vispār par šādām lietām neko nezinu. Jā. Tur ir tas, ko mēs saucam par bezrobežu ražošanas kontentu iespējām, jo pašlaik nebūs tā, ka no Rīgas sēdīsies mašīnā un brauks uz maiznīcu vai uz Bausku vai kuriem citurien. Mēs teiksim arī Bauskas iedzīvotājiem, lūdzu darbojieties. Pagaidām visa tā province, kā daži sauc laukus, jā, ir vienkārši izstumta ārā, bet kas nāk no turienes? No, tā, no turienes nāk gudrākie operatori, labākie montāžisti un tamlīdzīgi. Kāpēc viņiem ir universitātes laikā jābrauc mazgāt grīdas kādā lielveikalā? Ja viņš tajā meklē var jau sev profesionāli pilnveidot televīzijas studijā, kuras tehnoloģiskais risinājums ir pasaules līmenī. Un es vienkārši teikšu, tas viedoklis par to, ka mūs neinteresē, ir pilnīgi absurds, jo es, piemēram, ierakstīšu iekšā Chaula. Es vienkārši to zinu jau, ja Chaula ierakstīsim klāt un pieliksim klāt, nu, teiksim, Synergy Cloud. Un te mēs varam apskatīties uzreiz, cik daudz cilvēki jau bija pārlikuši, pārpublicējuši to mūsu risinājumu. Te vienkārši ir no visām pasaules valstīm cilvēki liek iekšā, viņas ir vienkārši izbrīna tas, ka mēs kaut kādi mazi cilvēciņi Latvijā, vienā valstī, par kuras varanumu mēs visu laiku šaubāmies un sakam, ka tas ir būtās nav pārāk liels, sev samazinādām mūsu, kā saka, spējas, esam izveidojuši kaut ko tādu, kas citiem nav. Protams, ka tas nav mūsu izgudrojums televīzija un tamlīdzīgi, mēs arī lietojam monitors cits, bet tas risinājums ir mūsu risinājums, ka mēs saliekam profesionālo televīziju kopā ar jauniešiem. Un es piebildīšu, ka šis saturs jau nebūs domāts jauniešiem. Ar laiku jaunieši taisīs vecmāmiņām apsveikumus dzimšanas dienās, jo viņi tur saprotiski tur ir nauda, jo mēs zinām, ka Latvijas televīzijas viens no populārākiem raidījumiem ir sveicieni jubilejā. Tāpēc mēs arī lauzīsimies tie tirgu. Mēs lauzīsimies tie tirgu un jaunieši varēs savu vecmāmiņu apsveikt modernā veidā. Un vecmāmiņai varēs iedot savu datoriņu, apskatīties, kā tas izskatās, parādot visu līdz galā. Tas nozīmē, ka mēs celsim visas tautas izglītību uz augšu. Protams, ka tas būs modernās tehnoloģijās, mēs varam arī diskutēt par to, cik tas ir pozitīvi, cik nav. Un tomēr jāprast tas brutālais biznesa žurnālisti jautājums. Cik apmēram visu šito saimniecību uzturēt gadā maksā? Man ir pilnīgi skaidri dati, piemēram, pašlaik uzturot ar stipendijātiem. Mums ir stipendijas, tiek izsniegts kādiem 10-15 cilvēkiem stipendijas, kuriem ir 100 lati kopā ar nodokļiem. Tas sanāk aptuveni 170 lati. Nodokļi tiek pārskaitīti, biedrība maksā tos nodokļus. Un tehniskais rīcinājums pašlaik, kas pilnībā nodrošina visu apraidu vispārēju, maksā aptuveni pie 2200 latiem. Tur ir ietverts mēnesī. Arī... Jā. 2200 lat. Tur ietverta arī tāda lieta, ko sauc par tehnisko uzraudzību, jo pašlaik mēs pilnībā aplu nepaļaujamies uz jauniem playout vadītājiem. Tamlīdzīgi, mums ir jaunieši, kuri strādā pieaugušo profesionāļu virsuzraudzībā. Nav tā, ka mēs būtu anarhistiski, mēs nedomātu. Visiem jauniešiem ir pieslēgums internetā, visus, kas nemāk rīkoties ar internetu, mēs apmācām. Un apmācības programma ir tāda, ka mūsu viena no pirmām studentēm, kas ieradusies Simona, viņa jau pašlaik sēdēja un pogāja televīzijas sižets jau ar 3-4 kamerām. To viņa darīja pēc 3 mēnešiem, bez nekādā problēmām. Un viņa attīstās tie jaunieši. Tas biznesa moduls ir tāds, ka tam jaunietim nevajag maksāt obligāti 700-800 latu, kamēr viņš mācās. Viņš prasa zināšanas, kā arī sevi iztiks minimumu, lai viņš varētu normāli izdzīvot. Tātad Chaula savā ziņā ir tāda televīzijas skola, televīzijas koledža, jā? Arī, tieši tā. Jā. Un es, kad es attieku televīzijas profesionāļus, piemēram, no pirmā Baltijas kanāla bija atnākuši, viņi bija vienkārši, viņi stāvēja tehniķi ar atvērtām mutēm šeit un skatījās, ko tie jaunieši dara. Viņi brīnījās, kā tas ir, ka es varu pārslēgt, atslēgt šito, to. Un tas ir vienkārši tik pārsteidzoši, ka cilvēki vienkārši redz, ka es ar šitādu mazu panelīti varu vadīt televīziju, man nevajag vēl vienu video operatoru, un tas viss notiek HD kvalitātē. Pēc tam vēl mikrofoniņi nost, un es varu justies brīvi. Bet tā visa tā padarīšana maksā no zem 40 tūkstoši latu gadā apmēram, ja tā reikia. Nē, nu pagaidām, pagājušā gada budžets mums bija 48 tūkstoši, aptuveni 48 tūkstoši, tas bija ieskaitot arī savstarpējos firmas norēķinus, jo firmas, kas dotē, viņas pašlaik arī sakarā to, ka viņas ir dibināts tehniskais nodrošinājums nāk no divām kompānijām. Veset un Deats, kur tehniski uztver visu to platformu, kā arī viņi dotē pagaidām stipendijas. Bet man ir uzstādīts uzdevums līdz 1. novembrim rast modulu, kad es nodrošinu apmaksu, to saucamo pakalpojumu apmaksu, ko sniedz digitālais datu centrs, un arī jauniešu stipendijas. Tas nozīmē, kā man būs ieplūstošā nauda, es nevis mēģināšu viņus izņemt dividendēs, jo man tur nav nekāds teiciens. Mums ir biedrība ar trīlāku pamatkapitālu. Tātad Chaula ir biedrība. Chaula ir biedrība, kurai ir sabiedriskās labumas organizācijas status. Ja? Un es vienkārši nevis mēģināšu izņemt ārā to naudu, bet vairāk mēģināšu ieguldīt telpās, attīstībā, ņemt profesionālākas kameras. Bet ienākumi būs no...
No reklāmas, kā arī no ziedojuma, ja, piemēram, mēs negribam teikt, nu, es jums varētu teikt salīdzinājumu, ir tādi uzņēmumi, kuri valstī ļoti lieli, kur pagaidām vienkārši iedot basketbola klubiem milzīgāko naudu līdz pat miljoniem, ja. Un kāds no tā ir izglītības iegūms? Nekāds, ja viņus nenofilmē neviens. Tas nozīmē, ja, piemēram, kāds basketbola klubs nākotnē vēlēsies, lai viņa spēles retranslē, lētākais variants un optimālākais būs vērsties pie Chaulas. Viņš atdos mazu naudiņu, mēs nokompletēsim brigādu no 7-8 profesionāļiem, kas brauks uz visām spēlēm, un filmēks tās spēles. Bet iebūs šie jaunieši, kuriem tā braukāšana pa spēlēm būs daļa no viņu profesionālās Jā, izglītības, pa stipendiju samaksu. Tieši tā. Un tieši tādā pašā sakarā būs arī attīstošā platforma uz tehnoloģijām, jo Juri tev parādīsies ar laiku, kāds cilvēks, kurš paralēli tavā darbā darbosies. Un tu viņam teiksi, nu, kā ir Jaška, kas mums jauc Android pasaulē? Un Jaška tavā vietā gatavos ziņas. Un aģentūra nozare viņam maksās kādu stipendiju. Pašās beigās jūs būsiet izdarījuši labu darbu. Jūs būsiet iegūši jūsu firmas sev lojālu darbinieku, ko jūs uzreiz zināsiet, kas viņš ir tāds. Otram kārtām jūs viņu būsiet izglītojuši. Un tas jau jebkurā gadījumā ir sociāla lieta. Trešām kārtām jūs būsiet iegūši tiesības raidīt to sižetu savā saitā. Tas nozīmē, ka jums veidosies, tu būs tā kā darba audzinātājs, kurš iegūs visu materiālu daudzreiz plašākā spektrā, nekā pārējie to var izdarīt. Jā, tas ir tas, kas šobrīd šeit jā, notiek. Tas, jā, tas, kas notiek šeit. Jo mēs pašlaik veidojam to, ka mēs sakarā to, ka mēs ejam, piemēram, pie atbalstītājiem, saka, man vajag to, mums ir Chaula virtu, kur gatavo sēdienu jaunie pavāri, saka, nu, dodiet mums kaut kādu. Mēs neprasam naudu daudz, saka, dodiet mums pārtikas produktu, 10-15 platos un viss. Minējām dēju, minējām virtu, varbūt tā īsti pārskat, kas mums vēl, ir... kāda vēl Tematika ir, pa ko te vēl Mums ir 12 redzēt. Kanāli. Mums ir Chaula vesels kanāls, kur ir nofilmēti jau vairāk sižetu par veselību. Un šajos sižetos mēs nevis cilvēku sārstējam, kā to darīja Kašpirovskas Krievijas televīzijā, bet gan stāstam, kā jaunieši var nesaslimt, kāda ir tā veselīgā dzīves paradoma. Bet arī aicinām tā kā nu, ārstus profesionālis, kas skaidro. Tad mums ir Chaula News, Chaula ziņu kanāls, kas veidos nākotnē ziņas, kuras būs tendēts pozitīvi, kur jaunieši paši atlasīs ziņas un paši arī veidos. Tad mums ir Chaula Aste kanāls, kur ir stāstījis par dzīvniekiem. Ja tu pastīsi uzmanīgāk, tur viens sunītis kraida blakus stāvpā. Viņš jau šodien bija tieši redz ēterā. Tad mums ir Chaula gatavo, kur jaunie pavārnāk iekšā. Tad mums ir tikko ienācis puiši, kas grib taisīt jaunu kanālu Chaula smejas kanāls, kur būs joki. Un es viņam prasīju, vai viņi ir droši, ka tie joki būs smieklīgi. Viņi teica, nu, viņi nezinot. Tas nozīmē, ka pirmās reizes mēs nebūsim droši, ka mēs smiesimies, bet desmitā reize jau būs labāk. Jā, tad šie 12 kanāli visi ir on demand. Jā, jā viņi būs pieejami uz on demand, un katram tam kanālam būs iespējams būs viens mecenāts vai no kā reklāma devējs, kurš to kanālu uzturēs. Tādā veidā dodot stipendijas gan skolniekiem, gan tādā veidā arī veicot apmaksu platformai, kas tiek nodrošināta. Platformas apmaksas atkārtoši ir tā, ka mēnesī mēs nemaksājam par tehniku. Protams, ir kapitāla ieguldījumi, ko mēs veicām uzreiz bez kamerām, ko jūs tikko redzat, kurā jūs man filmējat, mēs nevarējam dabūt. Mums ir pamat ieguldījumi kaut kā 20,000 lat, kas ir sākuma kapitāls, ko mēs esam ieguldījuši. Tehnika ieguldījus iekšā, un tad arī ikmēneša izmaksas HD kanāla retranslācijai uz jebkuru vietu ir aptuveni pie 2300-2400 latiem. Mēs varam skatīties plus mīnus modulēt, cik mēs īrējam cietos diskus, cik mazāk. To priešrocību mums dotā saucamās cloud conception, ja mākoņu tehnoloģiju koncepcija. Ka mēs patērējam, mēs maksājam tikai par to, ko mēs patērējam. Vairāk mums nav vajadzīgs. Un skatoties mazliet uz priekšu, pusgadu gadu, Kādus mērķus Chaula grib sasniegt? Viens no tiem, protams, būtu varbūt ir Latvian interaktīvā televīzijā, tas ir kā paredzēts, varbūt citos kabeļu kanālos, varbūt ārzemēs, īpašā kanālā ārzemju dzīvojošiem latviešiem. Mēs vēlamies, lai tuvākajā laikā mums būtu pārobežu licenci izmantot tādā veidā, ka jebkurš cilvēks Latvijas pasaulē, kurā malā varētu mūs ieslēgt, mūs redzēt pirmām kārtām. Otram kārtām mēs gribētu, ka mūs atbalsta apraides turētāji un arī detanslēm mūs jebkurā veidā, jo mēs varam padot signālu jebkuram un tas mums neko nemaksā. Mums nepalielināsies tas saucamie kosti, running cost, nevis running cost, bet katras dienas izdevumi. Bet galvenais uzdevums, ko mēs gribam panākt, lai šeit šajā mirklī, kā studijas vadītāja šeit, kas stāstīt par Chaula TV, sēdēt nevis Jānis Vaišļa, kurš ir vecāks cilvēks un kuram ir laiks doties uz citiem biznesa laukiem, bet lai šeit viens jauns cilvēks, kurš domāt jauns koncepts, mēģināt izveidot nākamos paudzes televīziju, kurš skatītos un veidotu ar jauniešiem kopā modernu saturu, kas viņus interesē, un lai jaunieši šajā mirklī cīnītos par to, lai tas saturs būtu labāks paši, nevis tikai teiktu, vai tas ir nesmuki, vai tas ir nesmuki, lai viņi protu strādāt. Un es domāju, kad nepaies, ka nepaies nemaz ilgs laiks,
ka mēs redzēsim mūsu televīzijas darbiniekus BBC, NBC un citur, un viņi būs lojāli. MTV, tas jau ļoti MTV, tas ir sīkums, MTV sīkums, mēs skatāmies vairāk ražošanu. MTV tikai tāda moderācija. Jā. Mēs gribētu, lai viņi ražo to saturu, un es gribu, ka nākotnē visās pasaules ziņās, kad atskan Latvijas vārds, ka tā meklē cilvēki ir priecīgi, un viņi saka, tā ir tā televīzijas lielvalsts, kas ir pirmā palaidus mākoņu televīziju, ko apkalpo 16-gadīgs puika, jā, un kas rāda HD formātā, kas nav sasniedzama ne Baltijas televīzijām, nacionālām televīzijām, ne arī Krievijas televīzijām, starp citu, ne visas Krievijas televīzijas rāda HD formātā. Lai no tā būtu. Paldies. Es ceru, patiešām. Līdz tikšanās reizē.